Meklējam sirdsmāsu. Ar šādu aicinājumu pie pacientiem un ikviena, kurš saskāries ar veselības aprūpes sistēmu, atkal vēršas Stradiņa Klīniskā universitātes slimnīca. Ikgadējās akcijas mērķis ir godināt vispārējās aprūpes māsas, kuras pacienta aprūpē bieži iesaistās gan dienu, gan nakti. Turpināja Ikīnca. Dzīve Lor nodaļā rit savu gaitu un paralēli prezidenta kundzes vizītei māsas turpina aprūpēt pacientus. Ir rūtiņa to dara vairāk nekā 40 gadu. Es nenožēloju, ka es atnācu uz medicīnu, jo projām man patīk strādāt, palīdzēt pacientiem. Un, ja kāds pasaka paldies, tas ir īstenībā ļoti jauki. Jums tik skaista tā piespraudi. Jūs teicāt, jūs cenšaties dzīvē tāda būt? Jā, man daudz pacientu saka, ka jums interesanti piespraudi pasmaida. Es saku, nu es cenšos tādu būt, un viņi arī pasmaida. Nu, gribās jau, lai viņiem būtu kaut kāds, kā saka, dzīves prieks arī, kad viņi ir slimnīcā. Tas ir cilvēks cilvēkam. Māsa ir tā profesija, kas, var teikt, ir viscilvēcīgākā. Bet arī nevar noliekt profesionāli, atbildīga, godprātīga. Māsa ir tas cilvēks, kas slimībā esošam ir klāt, nu ja ne visas 24 stundas diennaktī, tad ļoti liela daļa no tā. Māsa ir tā, kas par šo slimnieku, par cilvēku rūpējās. Akcijas patronese ir valsts pirmā lēdija. Andra Levite pati ir ārste un māsas nozīmi labi zina. Māsiņas ir svarīgas. Bez māsiņām medicīnā nekas nevar notikt. Es domāju, pasaule ir kompleksa un tā arī medicīna un viens pats vairs nevar paspēt visu. Tā kā komandu vajag un māsiņas piederās pie šīs komandas. Balsot par savu sirds māsiņu varēs gan pacienti slimnīcā, tāda iespēja būs nodaļās, gan ik viens, kurš lieto sociālos tīklus. Arī šāds publisks paldies nereti darbā pārgrušajām māsām nozīmē ļoti daudz. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.